Ar ugunskuriem jūras krastā no Liepājas līdz Salacgrīvai atzīmēta senās ugunsnakts. Tā aizsākās kā pie Baltijas jūras dzīvojošo tautu vienojoša tradīcija. Latvijā tika iedegti simtiem ugunskuru, bet uz pasākumu Salkrastos devās Kriškairs. Salkrastos senās ugunsnakts atzīmēšana jau ir tradīcija. Dziesmām skanot, ugunskurus iededz tieši pirms saulrieta. Mūsu senči ugunskurs jūras krastā veidoja, lai dotu ziņu saviem kaimiņiem un jūrniekiem. Tradīcija mūsdienās atsākta 90. Gadu sākumā. Salkrastos senās ugunsnakti, caurvī folkloras festivāls pasaulē. Mēs varam noslēgt sezonu, Salkrastu novada tādu kultūras dzīves sezonu. Visu ciemiņus varēs pieaicināt pie uguns un pie labām domām padomāt. Viena no ugunskuriem, kur liesmas priecēja salkrastniekus un pilsētas apmeklētājus, veidojas mākslinieks Mareks Gureckis. Sākumā tā ideja rodās nekurienes, un beigās viņa izrādās ir tepat blakus. Tā bija mūsu Salkrastu saule, kas ir vienmēr mums blakus, kas ir tā kā mūsu vismīļākais simbols uz šīs zemes. Nav žēl tā darba skatīties kā sadaļa? Nu, viens mirklis prieka ir viens mirklis prieka, jā. Tā ir baudi, jā, tajā vienā mazajā brīdī. Satumstot, pa kādam mazam, gaišam punktiņam sāk parādīties arī citvieti pludmalē. Skaidrā laikā jūras piekrastē ugunskurs var redzēt pat 5 km tālumā. Tātad šeit Salkrastos uz vienu pusi līdz Baltajai kāpai, bet man aiz muguras uz Igaunijas pusi līdz pat Zvenieksiemam. Latviešu folklorā ugunī ir dažādas nozīmes – bīstamība, ģimenes simbols un spēks. Uz šo pasākumu nācu tieši, ka atrast kaut kādu tiešām spēku un nācu pie uguns tīri, tiešām kā pie spēka simbola. Atrast varbūt kaut kādu savu spēcīgo momentu, varbūt atrast motivāciju tālākajam laikam līdz gada beigām. Es teikšu, ka uguns ir tāda tā kā pārvērtību, pārtapšanas simbols, kad kaut kas pārtopot rada enerģiju, tā kā bieži vien mēs sakam, izdeg darba vietā, lai radītu kaut ko, tas tieši tāpatās darot jebko. Tu vari būt kā uguns un varbūt, ka citreiz sasildīt daudz vairāk cilvēku ap sevim, nu jā, tas paši pakurina, bet es domāju, tā enerģijas apmaiņa, tas ir tas, kas man ir uguns. Pēc tam, kad uguns, kur jūras krastā jau te izdeguši, senās ugunsnakts Salkrastos turpinājās ar mūziku un tančiem. Kriškairs Ivans Milovs, Latvijas televīzija.